tas ir BP, un tas ir spiediens, un tas ir BP, un tas ir spiediens. Un tas ir brīvrunas projekts, dāmas un kungi! Nekautrējieties! Vai jūs varētu parādīt savus pu? Steņu kolekciju! Sunim ir 4 skājas, Jurim ir 4 eiro. Nosauciet vēl kaut ko, kas ir 4. Pirksti nav. Tu nevarēji izvilkt tādu, jau? Nevarēji. Oskar. Es saku, ka nu, galdiem ir 4 skājas arī. Ir galdiem 4 skājas. Oskars iet uz uzvaru. Tas bija mans jautājums. Nē, joku. Tu liec mutē, es ņemu mutē. Jums būs jānovelka josta. Prastā lauķe. Jums būs... Lētais gēlis. Atauguši nagi. Kā jūs tur? Kāda kompānija? Esat precējušies? Nē, esat... Galvenais Džeks priecīgs. Nē. Jūs varat gāt brāki ņemties un dulli. Esat paņēmuši apaļāko nulli. Un tā mēs peldam, jauks un kungi! Un tā mēs peldam, mēs esam atpeldējuši! Un tā mēs peldam, un tā mēs peldam, un tā mēs peldam!